Re, viss ēters ir te! Labrīt, aizvadītajā naktī pierimstot vējam vietām valsts austrumos, galvenokārt Latgalē sabiezējusi migla un tur redzamība pasliktinājusies līdz 200-500 metriem. Un šodien dienas laikā daudzviet ir gaidāmi nokrišņi, stiprāki tie ir gaidāmi galvenokārt Kurzemē, tāpat arī Kurzemes rietumu daļā, kur iespējams arī pērko negaiss un krusa. Tomēr brīžiem debesis arī skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs saule. Vēsāka diena ir gaidāma valsts austrumos, kur gaisa temperatūra būs robežās no plus 7 līdz plus 9 grādiem. Valsts vidienē un arī Kurzemē gaisa temperatūra dienas laikā no plus 10 līdz plus 11. Ja dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies dūmak un valdošais būs lēns dienvidu puses vējš, tad dienas gaitā vējš iegriezīsies no ziemeļa rietumiem un pastiprināsies brāzmās līdz 10 metriem sekundē. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu. Arī dūmak ir, gaisa temperatūra plus 4, plus 5 grādi, ik pa brīdim nedaudz smidzina. Dienas pirmajā pusē saglabāsies lielākoties apmācies laiks, dienas otrajā pusē arī Rīgā ir gaidāms īslaicīgs lietus, tomēr brīžiem debesis skaidrosies un uzspīdēs arī saule. Gaisa temperatūra dienā paaugstināsies līdz plus